Šobrīd Ādaržu militārajā bāzē ikdienā uzturas aptuveni 600 karavīru no Kanādas. Viens no viņiem ir Džeims Šrops. Es šeit biju 2018. Gadā, toreiz veicu citus pienākumus. Pēdējo 5 gadu laikā ļoti daudz kas ir mainījies šeit Ādažu militārajā bāzē. Ir ļoti labi atgriezties un redzēt šīs pārmaiņas. Tā ir kļuvusi daudz lielāka, šeit ir vairāk cilvēku. Tā ir lielāka komanda un es esmu ļoti priecīgs atgriezties. Kanādieši Ādažos ieradušies arī ar savu militāro tehniku. Kanādiešu kontingenta sastāvā ir vīri, kur atbildīgi par to, lai militārie transporta līdzekļi būtu tehniskā kārtībā un nepieciešamības gadījumā steidz palīdzēt, ja piemēram veicot militāros vingrinājumus kaut kas salūst vai iestrēgst. Es esmu šeit, lai savestu kārtībā smago tehniku. Mans galvenais pienākums ir būt par vienu no palīdzības komandas locekļiem. Liels armijas evakuators. Ja kaut kas saplīst, mēs atvelkam atpakaļ, lai salabotu un var doties atpakaļ cīņā. Pols Botins Latvijā ir pirmo reizi, un šeit viņam patīk. Mēs šeit esam kopš decembra. Man šeit patīk. Saulaina diena ir labi. Viņa kolēģis Dēvids Naits, kurš arī ir atbildīgs par militāro tehniku, piekrīt Polam. Šeit tiešām ir jauki. Esmu pārsteigts, cik patīkama ir šī valsts. Es gribētu šeit atgriezties, ja man tāda iespēja būs. Pols Latvijā visvairāk priecājas par šeit esošo dabu. Es izbaudu skriešanu. Ārpus bāzes ir takas un man patīk pa tām skriet. Man šeit patīk daba. Pierast pie Latvijas klimata kanādiešiem problēmu nav. Godīgi sakot, laika apstākļi nav nemaz tik atšķirīgi kā pie mums mājās. Bija augstums janvārī, bet mums kanādiešiem tāpat ir mājās. Mēs pielāgojāmies, kā vien varējām. Karavīram ziemā ir grūti, neatkarīgi no tā, kur tu esi. Bet tas ir kaut kas, pie kā mēs esam pieraduši. Džeimsam Latvijā visvairāk patīk šeit dzīvojošie cilvēki. Man ir bijusi iespēja satikties un sadarboties ar tik daudz draudzīgiem cilvēkiem. Vienalga, vai tas ir Ādažos, Rīgā vai kur citur. Cilvēki Latvijā ir laipni un izpalīdzīgi. Rudenī kanādiešu skaits Ādažu militārajā bāzē ievērojami pieaugs, veidojot atsevišķu brigādi. Mēs no 600 cilvēkiem, kas šobrīd esam šeit, kļūsim par apmēram 2000 cilvēku lielu personālu, kas te atradīsies jebkurā laikā. Līdzās karavīru skaita pieaugumam Ādažos palielināsies arī kanādiešu militāro tehnikas vienību skaits, ievērojams pēcnot Latvijas aizsardzības spējas. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.